Lamīšus, viena augšā, viena lejā, viena augšā, otra lejā. Ka nenogurs pa daudz, vai ne? Un tā, draugi! Skaitam no 19 līdz 1, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 15, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aiziet! Aiziet! Nu kas par rūķu baru, sīvēnu baru un visām citu zvēru baru? Esat kadrā, esat kadrā! Labi, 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 bet mobīlis.